Kaujas šaušana, topogrāfija, pirmās palīdzības sniegšana – tās ir tikai dažas no prasmēm un zināšanām, ko zemesargi apgūst militārajās apmācībās Madonas novadā. Tas sākās jūlija beigās, bet noslēgsies šīs nedēļas beigās. Par līdz šim paveikto darbu militārajā nometnē komandieri un zemesargi ir apmierināti. Plašāk stāsta Mikss Kuncevičs. Zemesargu rīta pamatmācība sākās 6:00. Militārās nomenas dalībnieki stāsta, ka lielākais izaicinājums nav šaušana vai soļošana, bet iekļaušanās laikā. Piemēram, izmazgāt veļu laikā, nomazgāties laikā, paēst laikā un atcerēties, sagatavoties katrai nodarbībai. Tas laikam ir sarežģītākais – iekļauties visā. Pamatmācībās pavisam kopumā piedalās vairāk nekā 60 zemesargi. Topošie dzimtenes aizstāvi apgūst zināšanas kaujas, šaušanā, topogrāfijā, pirmās palīdzības sniegšanā un daudzās citās noderīgās prasmēs. Pamatmācību kurs ir obligāta prasība ikvienam zemesargam. Šīs iemaņas un zināšanas, ko zemesargi iegūst, ir kā pamata akmens turpmākajai apmācībai. Un kā vīri smējās, tad nedod Dievs, ja pretinieks šķērsos mūsu mazās Latvijas valsts robežu, tad šīs zināšanas palīdzēs viņiem izspert šo pretinieku pie visiem senču jodiem, tā, lai mūkot viņam atskatoties atpakaļ nebūtu apetīte šajā virzienā vairs rādīties. Komandieri stāsta, ka nākamajās mācībās būs nepieciešams uzlabot jauniešu fizisko sagatavotību, jo tas šobrīd ir viens no galvenajiem izaicinājumiem. Toties pulkvedis priecājas par jauniešu motivāciju. Jo mēs atkārtoti pārliecinamies, ka Latvijas valsts pilsoņi patriotiski noskaņoti un saistībā ar notikumiem Ukrainā šīta vēlme pievienoties zemesardzei jūtami aug. Zemesargi piebilst, ka no militārajām pamatmācībām visvairāk atmiņā paliks vienotība. Bet tajā brīdī, kad mēs iemācāmies sadarboties, ir ļoti spēcīga sajūta. Mēs saprotam, ko otrs domā, saprotam, ko darīt, un neviens nepaliek aiz muguras patiesībā. Mācības noslēgsies ar 2 dienu lauka taktiskajiem pārbaudījumiem, lai zemesargi nostiprinātu iegūtās zināšanas un iemaņas. Mikss Kuncevičs, Latvijas televīzija.